Re, viss ēters ir te! Rīgā durvis vērs otrs atbalsts centrs Ukrainas iedzīvotājiem. Tā uzdevums būs konsultēt un palīdzēt bēgļiem pieteikties garantētā minimālā ienākuma pabalstam, mājokļu un citiem atbalstiem. Centrs atrodas bijušajā Rīgas Tehniskās universitātes ēkā Kaļķielā 1. Rīgas mērs šodien aicināja vienoties par šādu centru atvēršanu arī citās pašvaldībās. Ja mēs jautātu šodien, kas vēl varētu palīdzēt šim centram darbā, tad man atbildi ir diezgan vienkārši. Vēl vismaz 4 šādi centri. Viens Zemgalē, viens Vidzemē, viens Latgalē, viens Kurzemē. Plūsma būs daudz lielāka. Un mēs, jūs, kā sakām, nevar to visu uzlikt tikai uz vienas pašvaldības pleciem. Un ja arī pašvaldība savā starpā nevar vienoties, varbūt kur šis centrs atradīsies, tad šis ir pēdējais un īstais brīdis arī nākt tālākā ministru kabinetam, ministrijām un tad vienoties par to kaut ko centralizēt.